Re, viss ēters ir te! Gaisa telpa virs Ukrainas, NATO vai ASV neslēgs, bet darīsim visu, lai Ukraina sevi varētu aizstāvēt. Tā ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens, kurš šodien ieradies vizītē Latvijā. Un esot Rīgā, Blinkens apliecināja, ka ASV turpinās atbalstīt Ukrainu un arī ASV karavīru klātbūtne Latvijā saglabāsies. Vairāk ziņo Inna Strāstiņa. ASV valsts sekretārs vizītē Rīgā ierodas otro reizi īsā laikā. Iepriekš viņš šeit bija pirms dažiem mēnešiem, kad Rīgā norisinājās NATO ārlietu ministru sanāksme. Taču tagad situācija Ukrainā likusi atgriezties atkal. ASV valsts sekretārs pēdējās dienās apmeklē valstis, kas gan geogrāfiski, gan politiski ir vistuvāk Ukrainas situācijai. Pēc sarunas ar ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču, Antonijs Blinkens uzsvēra, ka Latvija, kas pārdzīvojusi padomju gadus, ļoti labi saprot notiekošo Ukrainu, un cik nepareizi tas ir, un ka pasaulē vajag aizstāvēt Ukrainas tiesības būt brīvai un neatkarīgai valstī. Uz Latvijas televīzijas jautājumu par to, ko vēl sabiedrotās valstis var darīt Ukrainas labā, ja neslēdz gaisa telpu, kā Ukraina to atkārtoti lūdz, bet NATO skaidro, ka tas var ieraut pasauli lielā karā, Blinkens lika saprast, ka lidojumu aizlieguma zonas virs Ukrainas nebūs, bet valstu uzdevums ir darīt visu, lai Ukraina spētu sevi aizstāvēt. Es esmu ar NATO ģenerālsekretāri runājis par šo gaisa telpu un vēlreiz atgādinot, lai būtu pilnībā skaidrs. Mūsu visi pūliņi ir izbēgt šo karu tik ātri, cik vien tas ir iespējams. Un tas, ko mēs negribam, ir to paplašināt mūsu teritorijās. Lidojuma aizlieguma zona nozīmē, ka ja Krievijas lidmašīnas ienāk Ukrainas gaisa telpā, mums tās ir jānotriec, un tas rada lielu tieši konflikta risku starp NATO un Krieviju. Un tas jau būtu daudz plašāks. Un tajā nav ieinteresēts neviens, tai skaitā Ukrainas cilvēki. Es gribu vēlreiz skaidri uzsvērt, ka jebkādas agresijas gadījumā NATO teritorijā mūsu pienākums ir absolūti aizstāvēt katru kvadrātcentimetru. Abas puses pārnāja arī ciešāku ASV iesaistīšanos Baltijas aizsardzībā, un lai gan šobrīd nav lēmumu, ka ASV karavīri Latvijā varētu uzturēties pastāvīgi un nevis rotācijas kārtībā, tomēr ASV visu laiku izvērtējot situāciju. Mēs regulāri izvērtējam mūsu bruņoto spēku globālo izvietojumu. Protams, arī šeit Eiropā, un mums ir jāņem vērā visa iespējamā attīstība, izmaiņas un iespējamie draudi. Mēs to turpināsim darīt, bet kas attiecas uz spēku pastāvīgu izvietošanu, un šis jautājums ik pa laikam parādās, mēs uz to pilnīgi noteikti atbildēsim mūsu spēkuma izvērtējuma kontekstā, bet šobrīd lēmumu nav. Tikmēr ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs norādīja, ka ar Blinkenu ir pārnācis tas, kas Latvijai vēl būtu vajadzīgs efektīvai aizsardzībai. We see the need and we are also learning from what is happening in Ukraine. Mēs redzam vajadzību un mācāmies no tā, kas notiek Ukrainā. Mēs redzam, ko dara Krievija un saprotam, ka mums ir jāuzlabo mūsu gaisa, krasta, arī kiberdrošība. Mēs arī runājam ne tikai ar ASV valsts sekretāru, bet arī ar aizsardzības ministru un redzam vēlmi strādāt ar mums un uzklausīt mūsu vajadzības. Pēc Rīgas apmeklējuma Antonijs Blinkens devās tālāk uz Tallinu, lai līdzīgā kārtā runāt arī ar Igaunijas valdību un apliecināt ASV klātbūtni sarežģītajā laikā. Inna Strazdiņa, Ainis Kupčs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.